Bendes meitiņa, lasa Aleksandrs Kūlainis. Reiz bija viens bende, un tam bija meitiņa. Viņš darīja, kā visi bendes dara. Bet reizēm, kad viņš bija izgulējis grūto dzērumu, kādā tas paudīja savas dienas, tas ņēma uz ceļiem savu meitiņu, un kad tas skaņa viņa kaklā meklēja vārdus. Viņš bija kā aizmakusi dzegozi, kura grib kūkot, un tas bija tik briesmīgi. Meitiņa auga. Viņa bija sarkaņa mati, un viss jau pagabalā var redzēt, kur nāk bendes meitiņa. Viņa auga viena. Visi no viņas bēga, un viņai bija vaļā tikai sētu spraugas, pa kuram varēja redzēt, kā saules puķis iet svešos dārzos. Bende pārdzērās un nomira. Iznāca no kabak, viņš pakrit uz ielas. Zilas liesmas kāp viņam pa muti, un neviens viņa necēla augšā. Nakti to paudīja uz kapiem, karakal par lāpām un zobeniem. Zērkam gāja līdz tikai bendes meitiņa, nodūrus atzemāts lakata. Otrā rītā viņa gāja uz kapsētu apraudzīt tēva kapu, bet atrāda to tukšu. Gar kapsētiņu tecēja melnupīte. Ar kailiem nokaltušiem žuburiem tur turējās gaisā trīs vec melnalkšņi. Un ko viņa tur ieraudzīja? Vidējā kokā izplastām rokām bija iekāries viņu stēvs. Sarkanais krekls plīvinājās vējā. Vienā rokā viņam bija degvīna pūdele, otrā karātavu valks. Tumši kraukļu barimetās nokaltušos zaros un knābā viņa kailos ikrus. Meitene apklājas sēja rokām un bēga. Visur viņu vajāja briesmīgā parādība. Nu tikai viņa pazina savu tēvu. Un savu sarkanos matus viņa neskā liesmas uz galvas. Viņa likās, ka katrs, kas nāk viņai pretim, zina, kas viņa ir. Viņa gāja dienas un naktis un nonāca citā malā, kur ļaudis dzīvoja mierā un laimē, un nezināja, kas ir bargi tiesneši un nežēlīgi bendes. Tur viņa ganīja govis labiem ļaudīm. Tā bija savāda gana. Viņa nes par acīm villainīti, vai bija lietas vai sauli. Viņa nesakliedzās ar citiem ganiem, un neviens nedzirdēja viņu kalnā gavilējām. Visur, kur vien viņa gāja, kāds zagāstajus pirkstu galiem līdz un čukstēja ausīs, tu esi bendes meitiņa. Un kad viņa dzirdēja putniņu dziedam vai ieraudz izplaukušu ziedu un bija gatava uz brīdi aizmirsties, tad vajātājs jau bija aiz muguras. Kā izskapts nogriež puķīti, tā viņa sēž čukstē nogriedza katru prieku. Meitiņai nebija ne radu, ne draugu, tik brālis smieks. Tam bija pilsēts, smaidoši bērnu un miglotos vitolos sudraba šūpuļi. Te viņa bija tāda pati kā visi, un bērni spēlējās ar viņu, vedājas rokas un sēdināja šūpulī, bet šūpulim bija trausla līkste, tā lūza viņa krita un atmodās. Saules spīdēja lokā, un viss bija atkal tik nežēlīgi gaiss. Paskatījās uz sevi un redzēja, ka viņa bija tā pati bendes meitiņa. Reiz naktī, kad viņa sēdēja pie logu un nevarēja iemikt, viņai paspīdēja zemošiem mēnesnīcas sēja. Ošu lapas drebēja, un mēneša gaismā zem zariem bēga nemierīgām strīpām. Bendes meitiņa uzmet lakatu uz pleciem un gāja pa drebošu staru taku. Viņa gribēja iet uz mēnešas māmiņas pili. Viņai bija tik skaidrs sēja, un paskatījās tālu pār kalniem un mežiem. Tā gan visu redzēja un zināja. Viņa pateiks, ko darīt. Viņa zinās kādu vārdu, kas atlaidīs viņu no mokām, kas atsabinās viņu no sevis pašas. Meitiņa gāja, gāja un iegāja lielā mežā. Te dzirda aiz muguras, dipadadap, dipadadap, egļu saknes nodreb, un viss mešīt kā satrūkstas, tad paliek klusu. Saltas tirpas pāriet meitenei. Un atkal tā dzird, dipadadap, dipadadap. Melns jātnieks kā vējš auļo viņai virsū. Viņa platais melnais mēteliši ņākdams brāžas gar skujām kā akls putns, kurš iemaldījies biezoknī. Pakavidun arvien tuvāk, un meiteni nubijusies saplok zem eglis. Bet jātnieks aptur zirgu, ņem viņu pusi pamirušu uz rokām, sēdina sev priekšā uz sadiem un ļaus savam mežonīgiem kumiļam vaļu. Šelpo asim un ātri uz meitiņas pakauša, un no viņa elpas augstas bailes birst viņa zem matiem. Viņa liekas, ka galva izplešas un top lielu un tukšu kā bungas.
un jātniek balss dārd, bērns, kur tu iedama, es eju uz mēnesnīcas pīlī. Bērns, tavs ceļš ir tāļš, es varu tevi pavest. Kas tu esi, tumšais, un kā tu mani ieraudzīji? Es biju paslēpusies zemeglis. Es esmu izmisums, savus bērnus es pazīstu. Mans zirgs nesātrā par vīju, bet es jāju tik līdz gaismai. Tā viņi jāja, dipada dap, un mešs līdz saknēm drevēja. Kad gaisma ausa, jātnieks nosēla meiteni no zirga, piespieda piešus, kumēš pacelās gaisā un nozuda par mežu galiem līdz rīta miglu. Tik jātnieka tumšais meiteļa stūris vēl kādu brīdi visu saulē priekšā. Meitiņa izgāja zīdošā pļavā, un katra zālīte tai bija tik laba kā zaļa māmuliņa. Viņa bija nogurusi un gribēja gulēt, un viņa nebija ne segas, ne spilventiņa. Bet puķis tai sniedza savas bārkstainās villainas un sūna savus brūnos spilventiņus. Vai, te jau ir gulta zem katras zālītes, meitiņa brīnījās. Viņa staigāja pa pļavu, un nevienām puķis nav smaržošas tā, kā tai rītā bendes meitiņai. Un nevienas zālītes nav palūsījušās tik laipni ne pašam ķēniņam. Kas bagāts un taisns, tas staigā tik ar sevi pa pasauli un apskata visu no sava augstuma. Bet bendes meitiņa noliecās pret katru ziedu, un visu viņai smaidīja, jo viņa bija tikai nabaga bērns, un katras ceļmalas lapa bija labāk par viņu. Un kad viņai vairs nebija nekā cita, tad viņai vēl bija šis pazemības prieks. Dienu viņa adusējās, nolikus galvas ceļmalas velēnas, un zālītes dziedāja viņai zaļas dziesmiņas. Naktī melnais jātnieks cēla viņa savu kumļā, un tad gāja caur mežiem dipadadap, dipadadap. Kā nu naktī? Mežs palika retāks un gaišāks. Jātnieks apturīja zirgu, nocēla meiteni zemē un teica, no tev ceļš ir gaišs, mēneši māmiņas pils vairs nav tālu, un aizauļoja atpakaļ uz pamežu. Egles palika vien retākas, nāca zaļas kļāvas, pa kuru lapām rāpoja mēnešs, tā arī kā zili zirnekļi, un karājās zem mīkstā mēnā un garos sudraba pavedīros. Tad nāca bāli oši, un viņos bija viegla un tāla dvesma, it kā pati debestiem klusi elpotu virsū. Aiz ošiem bija augsts tornis šauriem sudrabotiem lodziņiem. Pie veciem akmeņa pakāpieniem stāvēja zils turks ar zelta sirpi zobenu vietā. Viņš nolieta sirpi un deva meitenei ceļu. Nebija jākāp augstu, un trepes palika arvien šaurākas. Viņa likās, ka tornis līgojās. Un kā zirneklis pie sava pavadiena, tā viņa rāpās augšā, līdz nonāca kambarī, kur dzīvoja mēnešu māmiņa. Tur bija viss kā vecos laikos. Pie lodziņa ar apaļām rūtīm stāvēja zelta ratiņš, augstu uzprausta bija bāla linu kodaļa. Mēneša māmiņa sēdēja un vērpa. Viņai bija laipna seja ar baltām sprogām. Viņa palūcīja galvu un atņēma labvakaru, un viņas pirksti valdīja dzīju. Kad meitenī stāstīja, kādēļ nākusi, vecmāmiņa tai iedeva mazu sudrabu atslēdziņu. Šeit tev šī atslēdziņa. Ar to var atslēgt visas durvis, un ka viņa rokā tas paliek neredzams. Ej atņem bendēm kādu jaunu dvēseli, tad tu atradīsi mieru. Aiz trediviņiem kalniem ir sirms salas ķēniņa pils. Jauns svaronis tonī tur gaida nāvi. Ej un atpestī viņu. Metiņa pateicās mēnešu māmiņiem devās ceļā. Viņa izgāja caur rošiem, caur kļavām un nonāca atkal tumšā mežā. Tad viņa vairs nezināja, kur iet, un sāka raudāt. Bet klau, aiz eglīm dipadadap, parādījās tumšais jātnieks. Viņa drēbļu vīle aizskāra viņas seju. Ko tu raudi? Tumšais prasīja. Es nezinu ceļu uz sirms salas ķēniņa pīli. Kāp manā zirgā? Es tevi pavedīšu. Un viņi jāja caur mežu, kā vēl nebija jājuši. Meitiņa turējās zirga krēpēs. Traka jātnieka elpa dedzināja viņas pakausi, un katru brīdi viņai bija tā, ka nu pat tā nokritīs un mežonīgais zirgs viņu samīs.
Pa koku saknēm tie lidoja tumsā, kā pa trepēm bezdibenī, dipadadap, dipadadap. Uz rīta pusi jātnieks atturēja zirgu pie sarmotiem vārtiem. Doņa logā kā aizsalus spīdē blāva uguntiņa. Tu tumšais labais, meiteni teic uz jātnieku, gaidi mežā, ka tevi saugs kāds jauneklis. Ņem viņu savā zirgā un es pār kalniem, kur vairs nesniedzas sirmsalas ķieniņu vārā. Tad meitene klusi un neredzam vēra vārtus pēc vārtiem, līdz nonāca toņa kambarī, kur aizsalušā logā spīdēja blāva uguntiņa un jaunais varonis gaidīja nāvi. Ņem šo atslēdziņu un paliec neredzams. Ar to tu vari atslēgt visas durvis. Ņem un bēdz, viņa jauneklim teica, es palikšu tavā vietā. Bet jauneklis jau bija atsasies no dzīves un turjās pie nāves, un viņai bija grūti to pierunāt. Kad sargi neatradīs manis, tad viņi vedīs tevi uz karātām. Lai ved, man viņiem ir kaut kas sakāms. Man ir it, kā es būtu dzīvojusi tumšā alā. No es gribu redzēt dienas gaismu un runāt. Tāda nāve pieder varoņiem. Tad ļauj, lai man pieder dzīve. Vienu vienīgu vārtu, lai man pieder dzīve. Vienu brīdi pieš nāves, lai es redzu to viļņojamais ļaužu galvām kā zaļu jūru, lai es redzu to svīstam kā zaļu rītu, lai ved mani, man vajag pakāpties un kaut ko sacīt. Neviens nezin, cik ilgi un cik grūti šis vārds ir meklējis ceļu uz manām lūpām. Mans tēvs bija Bende, kad es biju maza, viņš izgulējis dzērumu un ņēma mani uz ceļiem, un kāda skaņa viņa aizsmakušā kaklā meklēja vārdus. Ko viņš toreiz nevarēja pateikt, to es tagad sinu. Rīt es to gavilēdumu gribu izrunāt, lai mani ved. Es gribu pakāpties uz karātavām un teikt vienu vārdu. Šis vārds ir mīlestība. Tad varons vairs nepretojās meitiņas upurim, paņēma atslēdziņu no viņas rokām un aizgāja. 1913.